Čau! Mani sauc Artūrs. Mani sauc Veronika. Un mēs esam šī brauciena organizatori. Hi, my name is Alfred Feizo, and I'm the tour guide for this trip. Hello, we are Team Belgium. I am Sjoerd. I'm Myrthe. I'm Bieke. And this is our dog, Caro. We love to travel off-road. Mani sauc Larijs. Es esmu šīs filmēšanas komandas šoferītis, un šī braucienā atbild par viņu dzīvībām, drošību un visu pārējo, kas notiek ceļā. Mani sauc Rodrigo. Un mani sauc Ivars. Un kopā mēs esam Cīruļi. laipni lūgti Albānijā. Īstais Albānijas kalnu piedzīvojuma brauciens var sākties, bet kā mums veicās un kā 6 dienu laikā mēs atbraucām līdz Albānijai, skatieties iepriekšējā sērijā. Šis ir pirmais mūsu ceļojums, kad mēs īsti pat nezinām, kur brauksim, ko darīsim, kur paliksim pa nakti, pat nezinām, vai mūsu auto ir īsti piemērot šiem ceļiem. Artūrs arī izvairās no atbildes, kad viņam jautājām, cik šis viss piedzīvojums ir bīstams. Tādēļ dodamies pretīm nezināmajam ar cerību izdzīvot un piedzīvot. Nakts bija karsta, jumta teltī bija atvērti visi logi, un tik un tā mēs svīdām. Ļoti ceram, ka kalnos tomēr būs nedaudz vēsāks. Bet rīt sākas ar brokastīm un Artūru uzrunu, kurā viņš nedaudz izstāsta par pirmajām 2 dienām, par to, kas mūs sagaida un ko mēs varēsim redzēt. Pirms izbraucam savā lielajā ceļojumā, Artūrs katram pasniedz teikreklus ar sievas Veronikas dizainētiem logo, katram auto arī pa vienai jaunai uzlīmei, un viens aiz otra braucam līdz tuvējiem veikaliem, nopirkt vēl dažas nepieciešamākās lietas, jo tuvākās 2 dienas veikalu vairs nebūs. Nopirkām šādu meloni, pīpariņus, vīnogas, nektarīnus, plūmes un lielo arbūzu. Kopā samaksājām 18 eiro, bet tas ir pagaidām tepatām lejā pie kalniem, tad es domāju, ka kalnos būs lētāk, bet Fredijs, mūsu gids, šito pasmaržoja. Teica, būšot labs un arbūs arī esot bomba. Tā kā vakarā visus augus izmēģināsim. Kaut kāds jau mēs izmēģināsim tūlītām pa ceļam, bet lielos mēs izmēģināsim kalnos. Jā, tas skats, kas te pavarās visapkārt tie kalni, te pa labi, kas ir kalni vispār līdzīgi Dolomītiem ir. Esam nobraukuši laikam apmēram stundu, bet mēs jau esam priecīgi par to, ko mēs šeit redzam. Vienīgi ceļš paliek arvien šaurāks un šaurāks. Sākas arī serpentīni. Cerams, mūsu Dodge auto neskries neviens virsū un dos ceļu. Pirmā mazā avārija, reku beļģu mašīna saskrāpēja busiņu. Nav nekas daudz, bet kaut kas ir. Te ir tagad mašīnas sastājušās, būs abās pusēs, visur būs sastrēgumi. Droši vien, ka iesprūdīsim uz kādu laiciņu, vai nu vienosies par kādu noteiktu naudas summu, vai nu gaidīs policiju un apdrošināšanu. But what can you do? Don't worry, be happy. Turpinām braukt pa asfalta ceļiem, lai arī tika solīti zemes ceļi, daudz putekļu un offroads. Artūrs pats bija izbrīnīts, jo vēl pirms 2 gadiem šie ceļi bija grandceļi, un tikai beidzamajos gados šie ir piedzīvojuši pārvērtības. Nedaudz no privātās dzīves. Jūs dzīvojat Rīgā? Jā. Jūs dzīvojat dzīvoklī? Jā. Vai jums nav ienākusi prātā ideja izīrēt savu dzīvokli?
Jūs esat tik reti mājās. Man pielic. Kručkavač. Jums ir auto, kur gulēt. Jums ir viss pilnībā. Jā, tajā Tas nav laba ideja. departamentā viss ir kārtībā, bet es domāju, ja tu redzētu mūsu dzīvokli, tad diez vai uzdošu. Bet, zin kā, tur ir problēma, jo man mājās ir 36 puķu podi, un ja viņas izīrē, tad viņas jāvadā ar mašīnu, un man tur kafijas koks pa logu regosies, tas nebūs jautri. Bet nē, doma ļoti labi ir. Patiesībā pat es atļaušos pierakstīt. Vai tu zināji, ka albāņi savu valsti nesauc par Albāniju? Viņiem tā ir Šiperija, vārds, kas visbiežāk tiek tulkots kā ērgļu zeme. Ērglis albāņu kultūrā nav tikai skaists putns vai heraldisks simbols. Tas nozīmē brīvību, spēku un neatkarību. Kalnainajā Albānijas ainavā ērglis vienmēr bijis tas, kurš redz tālāk par citiem. Augstu virs zemes, nepieejams un brīvs. Saskaņā ar populāru leģendu, albāņu tauta cēlusies no ērgļa aizsargāta bērna. Ērglis esot pasargājis cilvēku un cilvēku apmaiņā sevi sākuši dēvēt par šiptārē, ērgļa dēliem. Leģenda nav vēsturisks fakts, bet tā ļoti precīzi atspoguļo to, kā albāņi redz paši sevi. Šis simbols spilgti redzams arī Albānijas karogā – melns, divgalvains ērglis uz sarkana fona. Divas galvas skatās pretējos virzienos, uz austrumiem un rietumiem, it kā atgādinot par Albānijas vēsturisko atrašanos starp dažādām pasaulēm un ietekmēm. Ērgļa tēls albāņiem vienmēr ir bijis saistīts ar pretošanos. Viduslaikos tas tika saistīts ar nacionālo varoni Skanderbergu, kurš vadīja sacelšanos pret Osmaņu impēriju. Vēlāk 20. gadsimtā tas kļuva par neatkarīgas valsts simbolu. Arī mūsdienās ērglis Albānijā ir visur – uz karogiem, sienu gleznojumos, rotās, pat tetuvējumos. Albāņi bieži ar rokām veido ērgļa žestu, īpaši sporta pasākumos, kā lepnuma un piederības zīme. Esam nobraukuši, cik mēs esam nobraukuši 3 stundas. Artūrs atveda mūsu šejienu, viņš saka, ka šeit būs pusdienu pārtraukums, šeit mēs varam paēst, bet mums pa lielam visu pusdienu pārtraukuma laiks paies, lai uzfilmētu šo skaļos skatus, kas šeit ir apkārt skaistas vietas, uzlidosim ar dronu, kaut ko uzfilmēsim, bet nu tiešām elpu aizraujoši skaisti skati. Artūrs saka, ja tev šits liekas skaists, kas vēl būs priekšā, tā kā arī skatītāji jūs, šis ir skaisti, bet kas būs priekšā, to zina tikai Artūrs. Kam ir jānotiek, lai jūs teikt, ka šis piedzīvojums vai šis brauciens vai šis ceļojums ir izgāzies? Cilvēki nav apmierināti. Ja cilvēks pēc pasākuma pateiks, Artūr, es biju gaidījis kaut ko citu, tad es būšu vīlies. Bet un tā tālāk, līdz šim vēl pa laimi tā nav bijis. Ir dienas kaut kādas, kad ir kādam grūtāk, varbūt tās kāds nav izgulējies, varbūt tās ir kaut kādas ekspektācijas, kuras nav piepildījušās, bet gala rezultātā, kāpēc arī mēs to darām, ir tāpēc vienkārši, ka līdz šim ekskluzīvi 100% visi cilvēki beigās ir bijuši apmierināti. Jo tas tomēr ir kaut kas savādāks piedzīvojums un dzīvojam vienreiz un tā tālāk. Bet gan jau, kad kādreiz kaut kas tāds arī var notikt. Neviens no tā nav pasargāts. Tā kā laika daudz mums nav, mums ir jāiekļaujās 30 minūtēs gan uzfilmēt, uzbildēt, gan vēl kaut ko paēst. Tad mēs uzmērējam maizīti ar sieriņu, ar gariņu, Latvijas gurķis. Edvarda mammai paldies par gurķiem. Dušiem pa virsmu būs snikrīts, tērvets ūdens. Diemžēl laika patreiz nav mums uzsildīt kādu kafiju. Gribam redzēt pēc iespējas vairāk. Bet tā kā mums vēl 10 dienas priekšā, esam pārliecināti, ka jau 5., 6. un 8. dienā jau mums būs pavisam vairāk laika. Mēs varēsim droši vien pa dienu arī izvilkt ārā galdiņu, apsēsties, relaksēties un pabaudīt skatus, padzert virši kafiju, padzert tērvets ūdeni. Bet pagaidām ir tāda baigā skriešana, tāda sajūta, ka tie Albānijas kalni kaut kur aizmuks.
Esam nolaidušies no kalniem uz Teti ieleju un esam piestājuši pie kādas ļoti skaistas un nelielas baznīciņas, ko ieskauj lieli un majestātiski kalni. Albānija iespējams ir viena no retajām valstīm Eiropā, kur vēl var atrast bezceļus, neskartus ciematus, tādus kā tie bija daudzus gadus atpakaļ, neskartas dabas ainavas bez lielām un jaunām celtnēm vai viesnīcām, visapkārt kādam turisma apskates objektam. Bet, diemžēl, arī šeit kalnu ielējā beidzamajos gados daudz kas ir izmainījies. Grand ceļi nu ir asfaltēti, vecās mājas nojauktas un to vietā uzbūvēts pilnīgi jaunas ēkas, kurās var izmitināt ciemiņus un turistus. Lēnu garu arī šī Albānijas puse kļūst par citu Albāniju. Esam vēl joprojām Teti ielejā, tikko apstājāmies mazo baznīcu un atnācām tagad uz šo torni. Kā tikko meitene mums izstāstīja, šis tornis ir celts pirms 400 gadiem. Senos laikos šis tornis kalpoja, ja piemēram kādu nogalināja, kādu radinieku, piemēram, tad, protams, kad viņu radinieki atkal vēlējās atmaksāt. Un tāpēc, ja tu kaut ko izdarīji sliktu, ja tu zini, ka tevi pēc tam arī kāds var nogalināt, tad nāc uz šo torni, slēpies uz kādām vairākām dienām, no 10 līdz 15 dienām parasti šeit slēpās. Šeit kārtīgi iemūrējās, tātad aiztaisīja kārtīgi durvis ciet, sēdēja augšā, dzēra tēju, atpūtās, iespējams kāds pienes ēdienu. Un ar cerību, vai nu kādu citu nogalinās viņa vietā, atmaksājot, kamēr asinis ir karsts, cerībā, ka šo 10-15 laikā aizmirsīs un viņš varēs pēc tam nākt ārā un atkal turpināt dzīvot. Tādu torni droši vien iespējams, ka pa visu Albāniju tajā laikā bija diezgan daudz, bet kā Arturs saka, tad nemaz tik daudz mēs viņus īsti neredzēsim. Man negribējās no rīta jau čīkstēt un sūdzēties. Jau ir zināms, ka uz šejienu mēs vairāk nebrauksim, tāpēc, ka turisma standarta šeit ir jau diezgan, kā lai saka, spēcīgs palicis. Visur, kur var atbraukt kaut kāds lielais autobus, tur mums nav vairāk vietas. Šīs dienas pieredze tikai to apstiprināja. Tajā brīdī, kad parādās vesela kaudze ar asfalta ceļiem, parādās daudz ar turistiem, un vienkārši salīdzinot ar to, kā ir bijis iepriekšējos gadus, tad bēdīgi. Nav nekāda problēma, ja ir daudz jaunu turistu. Cilvēki grib redzēt smukas vietas, tas ir pilnīgi normāli. Bet tajā brīdī, kad, lai pievilinātu tos cilvēkus, tiek jauktas nost autentiskas ēkas un tiek būvētas jaunas plastikāta pēc iespējas ātrāk, pēc iespējas lētāk, pa laimi ne gluži McDonaldi un tā tālāk, tad vienkārši uz to skatoties reāli bēdīgi. Pēc pirmās dienas Albānijas kalnos saprotam, lai arī šeit pagaidām ir daudz asfalta ceļu, tie nav sevišķi draudzīgi mūsu lielajiem Dodge Ram džipam. Mēs esam ļoti plati, bet ceļi ir šauri un vietām pat ļoti šauri. Tādēļ vienmēr priekšējā auto par rāciju mūs brīdina, ja nāk pretīm kāds auto, lai mēs spējam atrast vietu, kur samainīties. Tā lūk notiek kalnos, kad nevar samainīties. Taču neies, tas neredz. Neies. Uz akmeni es neuzbraukšu virsū? Tu barģūrai uzbrauks virsū, lai viņš pabrauc. You could wait a moment. Jā, aizgāja. Šaurie ceļi patika, kad nebija mums pretī cilvēki, jo daudzi mums bija grūti tikti. Pat viena mašīna mēs saskrāpējām, labi, ka ne mēs. Bija malā vienkārši fantastiski skati, nenormāli labi. Pat var salīdzināt pat ar Šveices kalniem. Pirmā diena kalnos, bet kopā 7. diena, kā esam izbraukuši no Latvijas, un vēl joprojām braucam pa asfaltu. Lai gan Arturs mūs biedēja ar grūti izbraucamiem un akmeņainiem ceļiem, nevaram sagaidīt, kad beidzot sāksies īsts offroads. Šo dzirdot, Arturs pasmaida un saka, ceļi, kādi mūs sagaida nākamajās dienās, neesot domāti visiem un esot piedzīvots pat asaras. Tas mums visiem liek nedaudz aizdomāties, un katrs iztēlojamies savu šausmu ainiņu. Bet kā būs īstenībā, to jau drīz sapratīsim. Nav brīnums, ka Albānijā un Balkānos notiek traki ugunsgrēki, jo 2 gadi atpakaļ šeit, šajā vietā, varēja cilvēki peldēt, šeit varēja lēkt no turienes, no augšas, no akmeņiem, šeit varēja ņurkot, šeit varēja peldēties, varēja tur iepeldēt iekšā pirmo gadu, ka ir tik traki, kad vispār nav neviena ūdens tur tālumā.
var redzēt, ka ūdens ir pavisam 10-15 centimetri, bet tā kā šajā gadā tā nesot bijis pilnīgi nevienu gadu. Jūs, kad dodieties kaut kur kalnos vai staigāt pa akmeņiem, atcerieties, ka nevar iet plikās kājās vai ar čībām, ir jāuzvelk tomēr apavi. Lai arī mūsu gids aizšāva čībās, es saprotu, ka es viņam līdz netikšu. This is the beginning of Shala River, which is the beginning exactly is on the Blue Way on 2 kilometers from here, and it starts from here going down to the Common Lake, which is a river with this beauty and clean water. Now actually we don't have any water in it, but if you be in May or June or half of July, you will see the dimensions of the waters that are pure, clean, and with the blue colors, and yeah, with 1,000 of years, the water coming down and doing all these forms created on the solid stones, and like from the impact of the water coming from upside mixed with the concrete and the materials that it brings with. Look at what beautiful work these have done. It's a natural pool, and if you see like down there, it's unbelievable to see something like that. Ah, it's cold! It's cold like hell! Ah. Oh my God, do you want to try it? It's so cold! I don't have my phone with me, I don't care! Did it! Wait. Oh, it's okay, I'm managing. Oh my God. There are some fishes down there. We catch them for cooking tonight. Pēc izžuvušās upes apskats saprotam, ka mums trūks lielais mikrofons. Atceramies, ka beidzamā vieta, kur tas bija, ir iepriekšējais apskats objekts senais tornis. Mikrofons, protams, bija uzticēts Rodrigo, un noteikti, ka tas tur mūs arī gaida. Dodamies atpakaļ un, protams, to atrodam. Tas skaisti ir nolikts uz galda tieši blakus tornim. So here is our campsite for tonight. Pirmās vakariņas, bet labi ir tas, ka mūsu bāzi ir gaismā, paspējām uztaisīt. V-Campers ir aizdevis šādu foršu lietu, šādu grilu. Te mums vārās ūdens. Tūlītām taisīsim nūdeles, taisīsim rotoniņus. Šī kempinga vieta vispār ir labāka nekā citas, kuru pa maksu. Viņa vienkārši ir kaut kur nekurienē. Blakus mums ir 2 tādas upītes, un vēl tur augsts ūdens, var ielikt tērvets ūdeni, lai viņš paliek tāds augsts. Vēl, ja grib, var aiziet tur nomazgāties, paplunčāties, vēl vienkārši peldēt vai noskalo kājas, noskalo rokas vai visādas tur nomazgā lietas. Tātad šeit ir pati labākā vēl, kur es esmu bijis kempingā.
Iedomājies kādu vietu uz planētas, kur saule spīd visu gadu, okeāna viļņi maigi apskalo pludmales, un katra diena sākas ar brīvības sajūtu. Laipni lūgti Grankanārijā, salā, kur sastopas daba, piedzīvojumi un atpūta. No iespaidīgajām kāpām Maspalamasā līdz graznainajiem kalnu ciematiem. Šeit katrs mirklis kļūst par stāstu, ko gribas piedzīvot vēl un vēl. Atklāj sauli, garšas un neaizmirstamus skatus. Grankanārija, tava nākamā ideālā atpūta sākas šeit. Labrīt no rītā. Top mūsu pirmās brokastis Albānijas kalnos. Cepam desiņus. Pirmo reizi mēs cepām šās desiņas pie Balatona, bet tad mēs pirmo reizi šo grilu izmantojām. Mēs īsti nezinājām, kāds jādara. Nu, ja mēs esam nedaudz gudrāki. Arī desiņš jau mums sāk veidoties skaistāk. Rīt sākās ar burvīgiem skatiem uz kalnu, ar peldi diezgan ledus augstā ūdenī upē un ar virši kafiju. Esam sagriezuši gaļiņu, mums ir tomātiņu, mums ir vietēja albāņu maize. Albāņu cieriņi ir. Ēdam brokas un dodamies tālāk kalnos. Dodamies nezināmajā. Ja viss ir fantastiski skaists un forši, tad šī kravāšanās tas ir tiešām kaut kas briesmīgs. Vai ne, Rod? Jā. Kā tev patīk tur līdz iekšā katru rītu? Tur karsts ir riktīgi karsts. Kurā gadā? Es ārā, es neesmu sasvīdis, es mazāk nekā minūti tur iekšā esmu un jau es sasvīdis. Hello, good morning. Good morning. How are you managing to pack as fast and be in time? I have 2 girls, so what do you think? Thank you. Yeah, done. Good morning, Siri. I just packed, sorry. You know, beep beep and go. How was your sleep? Wow, like a baby. Šodien mums ir pārsvarā šādi te transa ceļi, bet ļoti skaisti skati. Pulkstenis kaut kādos 2 Fredijs ar beļģu komandu visticamāk no mums uz kādu brīdi pazudīs. Viņam jāizbrauc līdz pilsētā, jātiek galā ar policiju par to vakardienas incidentu. Mēs turpinām ceļu. Pulkstenis kaut kādos tāpat kā vakar. No 4 līdz pulkstenis 6 mēs esam kempingā. Kempings mums ir smuks, maksas kempings. Dušas un tā tālāk, labs restorāns. Citādi skaisti diena, baudam. Visu laiku tik ļoti gribējām uzbraukt uz zemesceļa, un beidzot arī esam uzbraukuši. Pēc pirmajām 30 minūtēm visas brokas jau esam kārtīgi izkratījuši, un lēnu garu sākam pārbaudīt mūsu auto stabilitāti uz lielākām un mazākām bedrēm. Bet šis esot vēl tikai iesildīšanās ceļš. Kā jau katru dienu Arturs mūs biedē, ka ceļi nākamajās dienās būs mūsu īstais pārbaudījums gan nerviem, gan auto konstrukcijai. Vai tu zināji, ka Albānija arī sauc par bunkuru zemi? Kad ceļo pa Albāniju, ir viena lieta, ko gandrīz neiespējami nepamanīt. Maz betona kupols pludmalē, vēl viens kalnos, tad atkal ceļa malā, laukā vai pat pie mājas durvīm. Tie ir bunkuri, Albānijas savdabīgākā un dīvainākā mantojuma daļa. 20. gadsimta 2. pusē valsti vadīja diktators Envers Hodža.
Viņš bija pārliecināts, ka Albānijā jebkurā brīdī var iebrukt ienaidnieki, gan rietumi, gan austrumi, gan kaimiņu valsts. Bailes kļuva par politiku un politika par betonu. Kāds no tā rezultāts? Valstī tika uzcelts simtiem tūkstošu bunkuru. Precīzu skaitu neviens nezina, bet runā par vairāk nekā 170 tūkstošiem. Ideja bija vienkārši un biedējoša. Katram iedzīvotājam savs bunkurs. Mazākie bija paredzēti 1 vai 3 cilvēkiem. Tie bija šauri, tumši ar vienu šaušanas atveri. Lielākie kalpoja kā komandpunkti vai pat kodola bunkuri. Un tos būvēja visur, arī vietās, kur militāras jēgas nebija nekādas. Cilvēkiem lika trenēties, kā kara gadījumā skriet uz savu bunkuru un aizstāvēt valsti. Tikmēr ikdienas dzīve bija nabadzīga, bet milzīgi resursi tika ieguldīti betonā. Ironiski, bet fakts ir viens. Neviens no šiem bunkuriem nekad netika izmantots īstā karā. Ūdens ir, es domāju, kā Latvijā. Ziemā, kad ir pat sasals. Es domāju, pat vēl augstāk. Es esmu, domāju, dažreiz augstākai nepeldējis. Vienkārši bišķi ielien un iznāk ārā. Tagad, kā es no tā maziņā nolūc, es tagad jūtos mierīgi varētu no pat augstāk nekā kur Eģiks un Fredijs. Ej, saulītē. Nu ko, Dulajiem pieder pasauli, maliči. Es no rīta nomazgājos upītē, šeit nopeldējās. Bet Arturs saka, vēl būs daudz vietas, kur peldēties un mazgāties. Tā kā, es domāju, dodamies tālāk. Mēs, protams, esam maza, neliela grupa, bet salīdzinājumā ar citām grupām. Kā mums veicās? Tas bija domāts, cik mēs esam tīzli. Šitā ir vislabākā komanda, kāda līdz šim bijusi Albānijā. Protams, ko tu citu teiksi? No vienas puses jā, bet no otras puses man ir vismazāk problēmas, tāpēc es esmu ļoti laimīgs. Mēs varam atļauties apstāties visur ilgāk, mēs varam apstāties tādās vietās, kur mēs parasti varbūt nebūtu apstājušies, mēs varam iebraukt benzīna tankā, neiebraukt benzīna tankā. Mēs varam darīt visu, ko mēs gribam. Piemēram, tas pirmais wildcamps, kas mums bija Tetī ielā, tieši tajā vietā, kur mēs beigās palikām, mēs tur palikām tikai tāpēc, ka mums ir maz mašīnas un mums visiem tur pietika vietas. Ja mums būtu grupa ar 10, 11, 12 mašīnām, kā tas arī ir gadījies, mēs tur fiziski nevarētu palikt un tad būtu jāmeklē cita vieta vai jāpaliek tajā pirmajā placītī, kas, manuprāt, tā vieta, kur mums izdevās palikt, man patika labāk vismaz. Mēs esam adaptīvi šādā sastāvā, bet šitās sastāvs bieži negadās. Tā kā jau es teicu, VIP Platinum Gold grupa. Cieši saliedēts kolektīvs. Trakie upē ir nopeldējušies. Tagad dodamies pa kārtīgu serpentīnu kalnos augšā. Arturs sola pavisam drīz atkal būšot. Burvīgi skaisti skati, te padām jau pa kreiso roku visu laiku pavarās tās klintas, kas ir ļoti līdzīgas Itālijas Dolomītiem. Varbūt ne tik grandiozas un ne tik lielas, bet salīdzināt noteikti, ka mēs varam. Jo kaut kas tam līdzīgs bija arī Val di Sole, kur mēs bijām uz slēpošanas kurortu. Un tieši larījam gar aci var redzēt. Šī mums ir otrā diena un, ja godīgi, jau mēs esam daudz ko redzējuši, daudz ko piedzīvojuši, bet katru dienu palikšot tā ceļi trakāki, šaurāki, mazāk cilvēku, mazāk transporta, kas pretī brauc un, protams, arī nedaudz līdz ar to arī bīstamāki un arī daudz tuvāk dabai būsim, jo būs mazāk turisma vietas, būs mazāk dažādas viesnīcas pa ceļam, bet kaut gan arī šovakar ir paredzēts, ka mēs dzīvosim kādā ļoti jaukā kempingā un, kā atkal gids Fredijs teica, esot šajā kempingā viens no labākajiem restorāniem vispār visā Albānijā. Vai tu zināji, ka šīs dziedātājas ir ar Albānijas saknēm?
Dua Lipa dzimusi Londonā, bet ģimene ir no Kosovas. Viņa atklāti lepojas ar savu izcelsmi un bieži Albāniju piemin arī intervijās. Tāpat ļoti pazīstama ir Rita Ora, vēl viena pasaules līmeņa popzvaigzne ar albāņu saknēm. Abas mākslinieces ir kļuvušas par mūsdienu albāņu identitātes simboliem, globālas, modernas un pašpārliecinātas. Un trešā dziedātāja ir Bebe Rexha, dzimusi ASV albāņu ģimenē un ir vēl viens vārds, kas regulāri skan pasaules topos. Iebraucām kalnos, īstenībā diezgan pāri kilometram kalnos un visu laiku ir bezceļi. Nu labi, ir ceļš, bet viņš ir diezgan tāds, kā mums teiktu, pie mums viņš būtu bezceļš, šeit Albānijā viņš vienkārši ir tāds akmeņains ceļš. Un aiz viena līkuma pēkšņi ir kafejnīca. Pavisam neliela kafejnīca, bet ļoti forša, ļoti simpātiska, ļoti mājīga un ļoti lēta kafejnīca. Larijs tikko jau paņēma kafiju, samaksāja 1 eiro. Mēs paņēmām priekš rodā čipšus, 3 fantas un aliņu var uzlikt pīkstuli, bet aliņš šeit ir un neko darīt. Tā viņš arī izrunājoties šeit Albānijā. Alus, kā ir, tā ir. Nebija nemaz tik slikts no rīta, vakarā laikam es viņu dzēru, bija īstenībā baigi labais. Tūlīt redzēsim, cik mēs par šo visu samaksāsim. 13 eiro. Tātad alus, 3 fantas, čipši un kafija. Ja mēs zinām, ka kafija maksā 1 eiro, cik maksā vispārējais? Uzminiet, Ok, jā, thank you. Padzēruši limonādus un kafiju, esam gatavi doties tālāk. Šoreiz ceļš ved lejā no kalna, bet tāpat ir daudz serpentīnu, ir daudz stāvus nogāzes, pa ceļam kāda govs ganās uz ceļa. Līdzīgi, kā tas ir Indijā, braucam un baudām skaistos kalnu skatus, pat nenojaušot, kā kaut kas mums trūkst. Šī ir kura jūsu reize Albānijā? 4. Tev 4., man 3. Jā, tā laikam sanāk. Un kā ir skatīties uz tiem pašiem skatiem, ko jūs esat redzējuši pirms gada, pirms 2? Bet paklausies, skaistums ir tāda lieta, ka vai tev var kādreiz apnikt skatīties ugunī? Diez vai. Viņš ir tas pats, bet viņš katru reizi ir savādāks. Tu pabrauc drusku citā laikā, 1 stundu, 2 stundas vēlāk, visas krāsas, viss mainās. Neapnīk. Es nezinu, man neapnīk. Jā, bet tu zini, kas būs aiz stūra. No mūsu skatu punkta ir interesantākais tas, ka mēs nezinām, kas būs aiz stūra. Bet jūs jau zināt, kas būs aiz stūra. Protams, tā pirmā reize vienmēr ir tā īpašākā, bet... Tur jau ir papildus faktori visādi. Es pieņemsim baudu to, ka pirmām kārtām tā aina mainās, tu gaidīji kaut ko vienu, bet beigās izrādās, ka tas tagad bija šīt savādāks. Tajos sapņos bija šitā, dzīvē ir savādāk. Plus arī tas, ka Albānijā tā pievienotā vērtība ir tas, ka tu pārbrauc pār robežu, es pa sevi vismaz runāju, un uzreiz ir brīvas sajūta. Reāli tev nokrīt visa tā Eiropas Jā, vienkārši noteikumi, tās šitais, trešais, šitai, viss ir daudz brīvāk. Neviens tev nekā nepateiks, ja tu izdarīsi kaut ko savādāk, ne tā, kā tas tiek darīts Eiropā. Esam apstājušies pusdienu pārtraukumā. Esam nobraukuši līdz 2:30, tagad no rīta no 9 līdz 2:30 visu laiku braucām pa zemes ceļu, krātījāmies. Tikko 50 metru apakaļ mēs uzbraucām uz asfaltu, mums bija vienkārši fantastisks ovācijas. Wow! Beidzot tā, kā mēs uzbraucam uz asfaltu. Tagad uzmērēsim kādas dažas gaļas maizītes, uzēdīsim pusdienas, un tad jau lēnu garu dosimies uz pilsētu. Jāuzpilda ir kondicionieris, diemžēl atkal kondicionieris mums nestrādā. Bet labi, ka te nav 35 un 40 grādi, šeit ir līdz 30. Dosimies uz pilsētu, pēc tam dosimies uz vienu kempingu Akal ezera krastā, kur mums ir šovakar, cik es sapratu, vakariņas restorānā. Bet dzīvosim gan mēs savās teltīs, mašīnā. Bet tagad garšīgā ukru gaļiņa, no rīta ceptais gurķīts. Nē, desiņa, nevis gurķīts, ieraudzīja gurķīti, pateic gurķīts. Kur garšīgais gurķīts.
2 maizītes un pusdienas ir pēsts. Mūsu komandas biedri no Beļģijas brauc ar Ford Ranger automašīnu, kas pilnībā ir sagatavots bezceļiem un dzīvošanai pie dabas jebkuros apstākļos. Jo vairāk viņš stāsta un dalās savā pieredzē būvējot šo auto, jo vairāk mums kļūst interesanti. Tādēļ sarunājam, ka vienu dienu uzfilmēsim viņa auto un viņš izstāstīs arī visu par šo auto mūsu skatītājiem. Kā saka, mēs kontentu taisam katru dienu, ja vakar mēs pazaudējām mikrofonu, tad šodien mēs pazaudējām manu maku. Bet pats interesantākais, ka mēs esam nobraukuši apmēram stundu no iepriekšējās kafejnīcas, un mēs pat neesam pamanījuši, ka tā mana maka, ne tikai mans maks, man ir tiesības, visas 3 pases, telefoni tur iekšā ir, un mēs viņu atstājām iepriekšējā kafejnīcā, kur mēs dzērām kafiju un dzērām suliņas, un tagad sieviete atbrauca, viņa paņēma taksi un noķēra mūs, un atveda mums šo somiņu, un, protams, nācās samaksāt, viņai samaksājām 70 €, bet, tā nav liela summa, ja būtu jābrauc apakaļ, tad īstenībā ir tā, ka stundu uz turienu vai pat ilgāk un stunda vēl apakaļ, tas būtu pārāk ilgi un pārāk nogurdinoši. Labāk 70 € samaksāt, un mums atkal ir maks, tā kā tas īstenībā bija speciāli skatītāji jums, lai kontents tāds interesantāks būtu. Turpinām savu braucienu līdz pat savam šī vakara kempingam. Rācija bija nepārtraukta aizņēma, un vienīgais, ko dzirdējām, ir Atkal pretī. Vēl viens. Atkal nāk pretī. Mašīna. Atkal nāk. Mopēds pretī. Šeit tiešām ceļi ir ļoti šauri un samainīties braucot nav iespējams. Tādēļ vienmēr kādam ir jāapstājas, lai otrs auto tiktu garām. Bet tad Artūra tembrs nomainās un dzirdam šādu frāzi. Uz labajā pusē ugunsgrēks. Albānija ir ļoti skaista valsts ar laipniem iedzīvotājiem, bet tā kā vasaras laikā tā piedzīvo lielu sausumu, uguns nelaimes notiek katru gadu, un tas nav retums. Bet šajā gadā uguns ir īpaši nežēlīga. Tā ir izpostījusi lielas mežu un pļauju platības, ir nodeguši pat vairāki ciemati, ir nodeguši skūtas ar visiem mailopiem. Liela daļa albāņu cilvēki ir izmitēti viesnīcās, līdz valdība piešķirs kādas kompensācijas, lai varētu sākt dzīvi no jauna. Kādā no nākamajām dienām mēs redzēsim nesen nodegušus ciematus, un tas izskatās tiešām ļoti skumji un bēdīgi. Jau tuvojoties Albānijai virs mūsu galvām lidinājās gan lidmašīnas, gan helikopteri. Visu tuvējo valstu gaisa spēki cenšas likvidēt šos meža ugunsgrēkus, lai neciestu vēl vairāk cilvēku. Mums tagad esot jāsapērk ēdiens 3 dienām. Mēs jau vakar sapirkām 3 dienām, ne aizvakar. Šodien atkal ir jāpērk 3 dienām, bet īstenībā mums ir ļoti daudz, mums jānopērk maize. Mēs nopirkām dažus šokolādītus, nopirksim dažus tomātus. Nopirksim kaut ko garšīgu, ko mēs gribam, varbūt kādu augu. Mēs īstenībā esam nopirkuši vakar arī arbūzu, melonu un cerams, ka šovakar beidzot viņas nogaršosim. Bet jāpaņem ir, izskatās olīvas, ir baigi labāks, un olīvām izskatās, ka iekšā ir paprika salikta. Tā kā jāpaņem 100 grami, ir jāizmēģina olīvas, un jāpaņem ir, kā Artūrs saka, nesmukākie tomāti, jo paši nesmukākie tomāti esot paši garšīgākie. Pilsētas, kas atrodas pie jūras, ir uzsākušas savu pārvērtību ciklu. Tās attīstās un piesaista turistus, bet pilsētas tālāk no jūras izskatās šādi. Šī ir īstā Albānija. Kamēr gids Fredijs ar Beļģijas komandu kārto savas lietas policijā par vakardienas nelielu avāriju, mēs ar Artūru jau esam tikuši līdz savam kempingam, kur varam nedaudz atvilkt telpu pa gaismu, sakārtot savu nometnes vietu un nopeldēties ezerā ar skatu uz skaistiem kalniem. Ir
pagājusi nedēļa. Protams, esam ļoti daudz novalkājuši dažādas drēbes ar logo, un, protams, ir baltas drēbes, kas ātri nosmērējas. Beidzot, par nedēļu mēs esam tikuši izmazgāt savas drēbes šeit. Kempingā ir ne tikai toalets un dušas, bet ir arī tāda laundry room, tāda vieta, kur var izmazgāt drēbes. Šeit priekšā 2 veļas mašīnas. Viena veļas mašīna maksā 3 eiro no cilvēka. Tas ir, var samesties kopā, pielikt viņu pilnu, piemēram, tumšās drēbes, otrā pielikt gaišās drēbes. To mēs arī īstenībā tikko ar tā izdarījām. Esam atnākuši vakariņās šeit uz kempingu. Un vakariņās mēs pasūtījām gaļu, grilētu gaļu. Atnesam mums 2 tādus ļoti skaistas ribiņas. Bet tas būtu sīkums. Mums starterītī vienkārši atnes tik daudz dažādus gardumus, salātus, tik daudz garšīgas lietas, ka mēs jau pirms šīs gaļas esam jau pēduši. Šī ir viena no tām retajām reizēm, kad mums pašiem nav jāgatavo. Es ceru, ka arī brokastis mums pašiem nebūs jāgatavo. Mums vēl paliksies daudz šīs gaļas uz brokastīm, jo īstenībā vakarā jau mums ir tāds brīvais laiks, kad mēs varam atpūsties, mēs varam relaksēties un mēs varam pārspriest to, kas pa dienu ir noticis. Bet no rīta Artūrs atkal stāvēs ar pātagu un visu laiku vicinās viņu, un mums būs rītā ne tikai 9 jāizbrauc, bet pat 8 jāizbrauc, un tas nozīmē, ka mums būs vēl agrāk jāceļās. Ja mēs nebaidītos no Artūra, viss jau būtu labi, bet tā kā viņš ir tik tiešām tāds ļoti, ļoti mums stingrs grupas vadītājs, tad mēs neko nevar darīt. 8, ja jāizbrauc, tad jāizbrauc. Viņš jau izskatās tikai tāds smaidīgs, bet īstenībā tā nav. Vai var uzskatīt un vai var nosaukt kaut kā jūs par to, ka jūs esat no tiem cilvēkiem, kam vairāk patīk dot nekā ņemt? Mums ļoti gribētos tā domāt, bet es nezinu. Tik dziļi filozofisks jautājums, tu mani pārsteidzi pilnīgi. Ja tu brauc 4. 5. reizi, tu kaifu jau gūsti iespējams no tā, ka tu citiem cilvēkiem parādi to skaistumu, ko tu pats esi līdz šim izbaudījis. Un tas ir tas ir varbūt tas dēļ, kā jūs braucat uz šajieni, dēļ, kā jūs gūstat baudu, dodot atkal citiem cilvēkiem parādot to skaistos skatus, ko jūs paši esat redzējuši. Es domāju, ka mēs vienkārši esam vairāk egoisti. mēs reāli mums patīk, un mēs darām to, ko mēs vienkārši gribam. Mēs esam uztaisījuši kaut kādu veidu produktu, un mēs meklējam tos cilvēkus, kam kaut kas tāds varētu interesēt. Tā kā tu ļoti smuki to visu izklāstīji, bet realitāte tāda, ka mēs vienkārši gribam uz šeit braukt. Nē, bet nevar jau arī noliekt. Kad mēs braucam, piemēram, nerunājot par tāliem braucieniem, mēs braucam uz kaut kādu Sāramu, kur mēs arī ļoti daudz esam bijuši un visu ir redzējuši, un tas ir tuvāk mūsu, teiksim, platuma grādiem, tas viss ir saprotamāks un tā. Tāpatās jau ir šausmīgi forši, ka tu redzi, ka cilvēki priecājās, ka cilvēki bildē, ka cilvēki skraidā apkārt ar smaidiem sējās, tas jau nevar noliekt, ka tas ir patīkami, protams. Es neko citu neprotu darīt, tāpatās tā kā, nav variantu. Bet jau nākamajā sērijā visa komanda uzbrauc ar auto uz prāmi un 3 stundas bauda Albānijas skaistos kalnus un dabas skatus. Bet vakarā jaunā kempinga vietā kalnos komandai ir vajadzīgs internets un pie tā cenšas tikt interesantā veidā. Bet nākamajā dienā kāds liels akmens ceļa malā traucē mūsu plānus. Vai tas būs iemesls, lai visu šo ceļu brauktu atpakaļ? Visu dienu sēžot automašīnā ir sajūta, ka vēlies nedaudz sportiskas aktivitātes, nedaudz pastaigāt, paskriet, uzspēlēt bumbu vai vienkārši aiziet uz zāli un pacelāt svarus. Ja arī jums patīk sportiskas aktivitātes, man tev ir ko ieteikt, jo Gran Canarijā ir viesnīca Monte Feliz, vienīgā sporta viesnīca uz šīs salas, kas apvieno sportu un atpūtu, un atrodoties šajā viesnīcā ir sajūta, ka esi nokļuvis paradīzē. Ja tev patīk ceļot, bet laiskošanās pie baseina vai sauļošanās jūras krastā tev ir garlaicīga un tu vēlies sev atpūtu aizvadīt aktīvi, mums tev ir lielisks piedāvājums. Gran Canārijas sporta viesnīca Monte Feliz varētu kļūt par tavu nākamo ceļojumu sapņu viesnīcu. Joga saulēktā, treniņi, tas viss ir iespējams Monte Feliz. Kamēr tu aktīvi aizvadi brīvdienas, tavi bērni izklaidējas pie baseina un visi kopā baudat lielisku Gran Canārijas ēdienu. Monte Feliz, sporta paradīze, kur noteikti gribēs atgriezties. Ceru tur viesnīcas un kūrorti Gran Canarijā. Tās ir īstas brīvdienas, ko jūs esat jau sen pelnījuši.
Vai esat gatavi savam sapņu ceļojumam? Laipni lūdzam Servitur hotels un resorts saulainajā Grankanārijā, pašā Kanāriju salas sirdī. Šeit jūs gaida augstākās kvalitātes apkalpošana, izcils komforts un ēdiens. Izvēlieties savu atpūtas stilu, brīvību dzīvokļu viesnīcās vai enerģiju sporta kūrortos, mieru tikai pieaugušajiem vai prieka pilnas ģimenes brīvdienas, saule, smaidi un īpašā Servitur enerģija, kas katru dienu padara neaizmirstamu. Izbaudi saulaino Kalabriju ar Testūru. Viss iekļauts. Zeltainas pludmales, kristāla dzidra jūra un glāznaini kalni tevi jau gaida. Izmēģini vietējo virtuvi, izbaudi ekskursijas un relaksējošu spā. Iekļauts ir viss un bez raizēm. Ar Testūru tava brīvdiena kļūst par neaizmirstamu piedzīvojumu. Rezervē jau tagad un ļauj sapnim kļūt par realitāti. Kalabrija gaida tevi no 26. maijā.